Labdien visiem! Mani sauc Sarma. Cik saprotu, jūs skatāties šo video, tātad esat pievienojušies slēgtajam klubam Smart Club. Ar ko varbūt ir īpašs šis klubs? Šī kluba tātad biedri var tātad pelnīt, izmantojot interesantu tātad kriptovalūtu smaku, caur kuru jūs nopelnīsiet, tātad neizvedot naudu pat ārā no šī maka. Kā tas viss notiek? Es atvainojos, to mēs stāstam prezentācijās, bet šodien es gribu jums parādīt, kā tieši tad ir jāatver šis maks. Ja? Maku sauc Valetri, ja? Viņš ir neatkarīgs maks, kas ir piesaistīts biržai. Viņš nav saistīts ar mūsu tātad klubu, ja? Nekādā gadījumā. Un tātad šī makā jūs varat turēt dažādas kriptovalūtas, ja? Un kā tad šo maku vajadzētu pareizi atvērt, es jums parādīšu, jo pieredze rāda, ka jau piereģistrējot pirmos 10 tātad partnerus, ir ļoti daudz kļūdas. Un, protams, kļūdas ir ļoti grūti izlabot. Tādēļ tagad skatīsimies pa soļiem, kā tad ir jāveic šī tātad reģistrācija, lai jūs nonāktu līdz tam mirklim, kad jūs jau varēsiet iet uz Telegrama botu un sakonektēt jūsu personīgo maku ar botu, kas tad būs tas rūķītis, kurš arī visu naudu pat taisno ieskaitīs jūsu makā. Un bez jūsu līdzdalības neviens no jūsu maka neko izskaitīt nevarēs. To jūs arī uzzināsiet sīkāk mūsu prezentācijās. Tātad, ja jūs esat ieinteresējies un jums ir atsūtījis cilvēks, kas jums iedeva informāciju, tātad saiti šim te valetrī makam, tātad pirmais, kas jums ir jāizdara, viņā jāpiereģistrējās. Un tātad tur būs nemainiet lūdzu valodu, atstājiet angļu valodu, jo būs ļoti svarīgi 12 vārdi, kuri ir jāpieraksta tieši tā, kā jūs redzat ekrānā. Ja jūs to rakstīsiet tulkojumā, tad jūs savā makā iekšā vairs netiksiet. Un nauda, ja jums tur būs ievadīta, ārā arī izvadīt nevarēsiet. Tātad, pirmais, ko jūs redzat, ir jūsu partnera kods, ja referālais. To nedzēšat ārā, lai tātad jūsu mentors varētu redzēt, vai jūs esat tātad šo maku atvēris, ja, lai varētu iet tālāk un sakonektēt šo maku tātad ar botu Telegramā. Pirmais, ko jums ir nepieciešams, ir tātad e-pasts. Ja, jūs redzat, šeit ir paraugs. Rakstat virsū savējo, bet rakstat lūdzu tādu e-pastu, pirms jūs reģistrēties, atverat viņu, lai jūs viņā varat ieiet, lai nav tā, ka jūs piereģistrējaties un pēc tam ir bāds, es netiek iekšā e-pastā un ir jāsāk viss no jauna. Līdz ar to veidojās divi maki un jūs jau vairs nesaprotat, kurš tad nu ir īstais, ar kuru jums ir jāstrādā. Šeit ir jāizveido parole. Paši izveidot, lūdzu pierakstat, jo arī pieredze jau rāda, ka cilvēki steidzās un nepieraksta šo paroli identisku. Redzat, šeit ir tāda atstiņa, atverat viņas abas un pārbaudat vairākas reizes, vai šīs paroles ir vienādas. Un tikai tad nospiežat pogu, ka jūs reģistrējaties. Tā tad apakšā zilo pogu. Kas tad ir tālāk jādara? Jums tā tad tiek parādīts pie šīs te reģistrācijas 12 vārdi. Šie ir ļoti svarīgi vārdi, ja? Jo ja jums kaut kas būs jāmaina, vai jāatjauno maks, tad jums būs nepieciešami šie vārdi. Nekur citur jūs viņus atkārtoti vairs neredzēsiet. Tādēļ vai nu nokopējat viņus un aizsūtat sev vai uz e-pastu vai kādā dokumentā Worda ielīmējat, vai aizsūtat uz kādu savu, es nezinu, profilu, bet labāk tas būtu tiešām dokumentā. Vai nu ņemat, kā es vienmēr smejos, man ir tā saucamais cietais papīra disks, blociņš, kurā es rakstu visas šīs lietas, paroles, gan maksājuma sistēmām, gan e-pastiem, un es zinu, ka tas ir ar garantiju. Ja? Lūk tā, tad, kad šie vārdi ir pierakstīti, tad lūk, neejat atkal pa jaunu uz reģistrācijas linku. Tādā veidā jūs noreģistrējaties otrais maku, un otrajā reizē noteikti
pateikt, vairs neko nepierakstat. Un tad ir liela, liela kļūda. Bet redziet, šeit apakšā ir tāds maziņš, maziņiem burtiņiem sing in. Tas ir ieiet makā. Ja? Lai jūs ieietu makā, tātad kas jums ir nepieciešams? Redziet, augšā arī jūs redzat, ka jums ir jāieiet sing in, ielogoties. Ja? Ja jums gadījumā nu, ir tā, ka jūs esat nonākuši kaut kādā veidā līdz šim makam un jūs gribat viņu atvērt, jums nav referāls, tad jūs varat vienkārši šeit nospiest, ka jums vēl maka nav un piereģistrēties viņā. Bet dotā momentā jūs jau esat to izdarījis un redzat, šeit ir tāds tem paraugs. Jā, tādi gari, gari cipari un burti, kur jūs viņus varat dabūt. Ejiet uz e-pastu, ko jūs uzrādījāt pie reģistrācijas, atrodiet vēstuli no Valetri un nokopējiet šo garo atslēgu. Tur tādā melnā laukumiņā pa vidu būs balts un būs šī atslēga. Atnākat atpakaļ un iekopējiet lūdzu šeit. Un ievadiet to paralelu, ko jūs izveidojāt, tad, kad jūs reģistrējāt maku. Un, protams, ielogojieties viņā. Ja? Ja jums viss būs kārtīgi pierakstīts un pareizi būs uzrakstīts, tad nekādu problēmu nebūs. Ja nu gadījumā esat nepareizi uzrakstījuši paroli, tad paroli jūs varat atjaunot vienīgi ar šiem 12 vārdiem. Tādēļ esat ļoti, ļoti uzmanīgi. Tad, kad mēs ieejam makā, mēs redzam šādu bildi, tātad šeit jūs redzat, ir tādas zvaigznītes, nospiežot uz actiņas, tas ir tas pats kods, ar kuru jūs ielogojaties makā. Un pat tiek parādīts arī e-pasts, ar kuru jūs tātad veicāt reģistrāciju. Bet ar to vēl nav viss beidzies, jums ir tātad iestatījumos maks jāsakārto. Un šeit ir tāds zobratiņš, spiežat uz tā zobratiņa, ja, augšējā strīpiņā. Tur ir visas funkcijas un arī tātad jūsu profila iestatījumi. Tad, kad mēs uz viņu nospiežam, pirmais, kas mums ir jāizdara, tātad pirmajā ailītē mēs jau redzam mūsu e-pastu, mēs redzam mūsu atslēgu, bet mums ir jāierakst tātad vārds, tas ir first name un last name, tas ir uzvārds, plus telefons ar kodu, ar plus zīmīti. Un jāsasēvo, tātad jāsaglabo. Paroli mums nav jāmaina, jo mēs viņu izveidojām pie tātad maka reģistrācijas, bet mums ir noteikti jāizveido finansu paroli. Ja jums viņa nebūs izveidota, tad jūs neko ar naudu izdarīt makā nevarēsiet. Tātad jums ir jāpavelk šī te bultiņa, lai viņa būtu aktīva un jums parādīsies iespēja izveidot tātad finansu paroli. Un šeit jūs redzat, ka tātad šeit mums viss ir sasēvots, viss ir tātad zaļais ķeksīts, viss ir kārtībā un tagad ir iedota mums tātad nākošā pozīcija, kur mēs veidojam šo finansu paroli. Finansu paroli veidojat vismaz ar 6 cipariem, nevis burtiem, bet cipariem, noteikti viņu pierakstiet. Bez tās paroles jūs nevarēsiet ne izskaitīt, ne ieskaitīt naudu. Nekādus darījumus makā veikt jūs nevarat bez finansu paroli. Vēl plūsā ir noteikti jāuzstāda papildus aizsardzībai, lai neviens cilvēks nevarētu no jūsu maka izvadīt nevienu līdzekli. Jā, tas ir ļoti svarīgi. Jums ir jāuzstāda Google 2FA autentitātors. To ir ļoti viegli izdarīt. Jums ir jābūt aplikācijai telefonā, nospiežiet un jums tiks iedots tātad vai nu noskatīt kodu, vai nu ierakstīt tātad jūsu autentitātorā. Tad, kad jūs viņu izveidosiet, tad apakš jā, būs tāda sarkana ailīte, ka jūs varat viņu atcelt. Arī viņu atcelt noteikti vajadzēs šos 12 vārdus, ja. Bet es iesaku viņu noteikti izmantot, jo tā ir tāda garantija, par cik mēs izmantojam IP adresi, lai ar mūsu naudu varētu tātad pelnīt mūsu pasīvu ienākumu, tad šis te Google autentikātors ir tās, kas aizsargā jebkurai personai ieiet jūsu makā. Tādēļ arī tas, ko mēs nopelnam šo te procentu daļu, kas pienākās klubam, mēs aizskaitam paši. Neviens mums no maka viņu izskaitīt nevar. Tās ir tāda ļoti liela priekšrocība. Tātad pirmais, kas mums ir noteikti jāizdara, mums ir jāsakonektē USDT, jo klubs strādā tieši uz USDT bāzes, ja? Un tātad mums ir jāpaņem ienākošā adrese, redzat, šeit ir receive, ja tad, kad jūs vadīsiet naudiņu ārā, jūs spiedīsiet uz izvadīšanu. Tagad izveidosim receive adresi, ar kuru jūs iesiet tālāk uz
uz botu. Botam es uztaisīšu otru video, ja? Jo, ja jūs viņu arī uzreiz neizdarīsiet, tas nav nekas briesmīgs. Jūs to varat izdarīt arī nākošajā dienā, bet jums šeit būs jāpaņem adrese, pirms jūs iesiet uz botu. Kā tas notiek? Tātad nospiežat vispirms uz šī te zīmītes, ja? Un tālāk redzat, ka jūs esat izvēlējušies tātad kriptovalūtu USDT, Tethers, ja? Un nospiežot šeit, jūs izvēlēsieties tātad standarts tā saucamo ķēdi. Šeit mums ir divas ķēdes, tādēļ ļoti svarīgi, lai jūs noklikšķinātu uz pirmās TRC20, nevis uz ērts, bet TRC. Izvēlaties to, un tad, kad jums viņš ir viss kārtībā, jūs redzat, ka jums ir USDT, TRC20, tad veidojat šo adresi, uz kuru bots jums ieskaitīs uzreiz katru nedēļu jūsu procentus. Un arī, ja jums būs, pieņemsim, partneri, arī partneru bonusu jūs ievadīsiet pat taisno no bota, nospiežot vienu pogu, viņš atnāks tieši uz jūsu valetu. Ja? Lūk tā. Nu, lūk, tad, kad mums ir adrese uzģenerēta, mēs viņu nokopējam un ejam uz botu. Kas vēl? Tātad, ja jums ir, tātad jums vispirms ir jāievada nauda, lai jums būtu ko uzlikt uz depozīta. Ja? Tas ir tas, kas jums ir jāizdara. Pirms jūs vispār ar botu kaut ko tālāk varēsiet darīt, jums būs jāsamaksā vienreizēja samaksa biedru nauda klubam, tie būs $30. Un vismazākais, ko jūs varat šeit uzlikt depozītā, ir $100. Tātad šādai naudai būtu jābūt šeit uz USDT uzliktiem, lai jūs redzat tātad šo te naudas summu. Ja? Un ja jūs vadat no citām vietnēm iekšā, ja jums ir pieejams teters, jūs varat pat tieši šo teteri ņemt. Ja jums ir kāda projekts vai jums kaut kur stāv bitcoins, jūs varat arī bitcoinu vadīt iekšā, bet arī atceraties paņemt ienākošo adresīti. Ja? Un pēc tam caur svapu, redzat, šeit augšā ir svaps, tā ir maiņa, jūs varat samainīt uz USDT. Un šeit apakšā jūs redzat, ir vairākas lapas ar dažādām kriptovalūtām, turpat ir veselas 29, tad jūs iedomājaties, cik dažādas kriptovalūtas jūs varat uzglabāt šī makā. Ja? Un tātad, ja nu gadījumā jums ir Binance, tad Binance dotā momentā nestrādā vairs ar USDT, tad ir jāievada caur tronu, jo tronam ir ļoti, nu, piezemēta tātad šī te transakcijas cena. Bet arī tad pēc tam jūs caur swapu samainīsiet uz USDT. Lūk tā, vēl viena lieta, kas ir noteikti jums jāzina, tātad, ja jums ir kāds cilvēks, kurš grib pievienoties klubam, viņam būs vajadzīgs šis maks, tad noteikti paņemat šeit, nu, uziet augšā uz referālās struktūras, nospiežat un nokopējat šo linku un aizsūtat cilvēkam. Tā būs garantija, ka viņš noteikti neatradīs kaut kādu kreiso valetu, hakeru valetu, viņš būs reāls biržas maks, ja? Un līdz ar to jūs arī redzēsiet makā, vai cilvēks ir veicis šo reģistrāciju. Pēc tam jūs ar viņu sazināsieties, vai viņš ir uzstādījis visus iestatījumus profilā, ja? Un palīdzēsiet paņemt šo te USDT adresi un sakonektēt ar botu. Nu, tas ir tas, kas ir vajadzīgs pie maka atvēršanas. Nu, Valetri Max ir piesaistīts neatkarīgai biržai. Tas ir ļoti liels plus, jo viņam nav nekāda saistība ar pašu klubu. Tajā jūs varat uzglabāt dažādas kriptovalūtas, kā jau jūs redzējāt, tur ir veselas 29 lapas ar viņām, ja? Un ar šīm kriptovalūtām jūs varat arī pelnīt pasīvu ienākumu. Es zinu, ka ļoti daudz cilvēki, saka, man nepatīk runāt ar cilvēkiem, man nepatīk uzaicināt cilvēkus, bet ja mana nauda var pelnīt man ienākumus, tad man tas ļoti, ļoti interesē. Lūk, tāda ir šī iespēja šī klubā, ka jūs to varat darīt. Un arī, ko es varu ieteikt, uzticieties profesionāļiem, jo daudzi iet uz dažādiem signāliem, uz dažādiem investīciju projektiem, kur pašiem ir jānodarbojas ar treiderēšanu, bet mēs jau nemākam, mēs neesam treideri, mēs neesam izgājuši šo skolu, ja?
Tad šeit to dara profesionāls. Kluba biedri, uzliekot savā makā USDT uz depozīta, var nopelnīt neizskaitot valūtu no sava maka. Tas arī ir ļoti liela priekšrocība. Ja nu kaut kas notiek ar klubu, vai nu kaut kas ar kluba šiem te, kas ir izveidojis šo klubu, ja, tad, ko mēs varam pazaudēt, tie ir procenti. Bet pamatsumma jums viennozīmīgi paliks tātad jūsu makā. Tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs punkts šī visā lietā. Nu, liels paldies, kad noskatījāties. Es ceru, ka šis video jums palīdzēs izveidot maku un uz tikšanos nākošajā video, kur parādīšu, kā var tātad sakonektēt šo maku ar kluba botu.